pareizais laiks, pareizā vieta, nepareizais randiņš. Simons Peks un Leika Bella romantiskā komēdijā Aklais randiņš. Kino no 12. jūnija. I've got a confession to make. I'm not really your blind date, Jack. What? Are you even 24? Aww. 11. jūnijā nāc uz īpašo dāmām priekšroka pirmizrādi un saņem pārsteiguma balvas. Blah, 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 the end. Informācija – Forum Cinemas LV.